Re, viss ēters ir te! Bet aiz Covid saslimušo un šīs slimības upuru statistikas ir reāli cilvēki. Vīrs, dēls, brālis, bet 4 mēnešus vecajam Mišam mīļotais tētis. Viss uzskaitītājs ir par Artūru Kuļepovu. Vīrietim bija tikai 31 gads. Nāves iemesls – Covid-19. Turpina Iļa Kozins. Smagi. Pamazām nāk apziņa, ka tas viss ir patiesība, ka viņš vairs neienāks pa šīm durvīm. Smagi. Pirmais saslima viņa tēvs, burtiski pēc dažām dienām jaunākais brālis, pēc tam Artūrs, un nākamajā dienā arī man palika slikti. Smagi saslima tikai Artūrs. Vairākas dienas jaunajam vīrietim bija paaugstināta 40 grādu temperatūra. Ģimene gandrīz katru dienu sauc ātro palīdzību, taču vīrieti uzņēma tikai 4. Reizē. Ar grūtu sirdi jūlī pavadīja vīru uz slimnīcu. 4 dienas viņš pavadīja slimnīcas palātā. Reizēm viņi sarakstījās, reizēm sazvanījās. Galvenokārt runāja Jūlija, Artūram tas nebija viegli. Vēlāk viņš vispār vairs neatbildēja. Izrādījās, ka vīrieti pārveda uz intensīvās terapijas nodaļu. Pat ārsts pateica, reanimācijā mēs ar viņu sarunājāmies, viņš pastāstīja, ka viņam ir ģimene, ka viņš ļoti grib atpakaļ mājās, ka viņš esot darījis visu, ko viņam lika darīt. Viņš cēla augšā rokas, lai skābeklis vieglāk piekļūtu plaušām. Viņš darīja visu, kas bija viņa spēkos. Protams, ka viņš neplānoja mirt. Viņam bija iemesls dzīvot. Vismaz bērna dēļ. Drīz vien Artūru ievadīja mākslīgajā komā. Jūliju ar Artūru tēvu aizsargtērpos uz īsu brīdi ielaida pie saslimušā vīrieša. Artūrs tā arī nenāca pie samaņas. Sākotnēji, kamēr vēl nebija stingru ierobežojumu, mēs neplānojām vakcinēties. Gribējām paskatīties, kā cilvēki sadzīvo ar šīm vakcīnām, jo no vienas puses mums bija bail, jo tās nav pietiekami pārbaudītas. Gribējām nogaidīt, varbūt līdz pavasarim, un tad paskatīties un vakcinēties. Taču sanāca tā, ka mēs saslimām. 5. decembrī Jūlijai ir jubileja, 25 gadi. Šai dienā ir arī Jūlijas un Artūra kāzu gada diena. Jūlija savam vīram jokojot pateica, ja ierobežojumi pēc 15. novembra tiks atcelti, iesim svinēt uz restorānu. Šiem plāniem nebija lemts piepildīties. Ilja Kozins, Jevgēnija Kopilova, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.